Čau, mani sauc Ilona, atrodos festivālā Pīlādes. Ar mani kopā ir grupa Inokentī Mārpuli. Čau, puiši! Čau! Čau! Jūs noteikti zinat, kā radās festivāls Pīlādes? Droši vien kāds nodomāja, ka ar festivāliem var labi pelnīt naudu. Pelnīt naudu? Ja būtu vairāk cilvēku savākuši, noteikti vairāk nopelnītu, bet es domāju, tāpēc tas notiek moto trasē, tad tas ir veltīts, nezinu, motociklistiem. Tāpēc mēs šodien spēlēsim dziesmu motociklistu, kuru mēs veltīsim arī šim pasākumam. Viens dārznieks selekcionārs mēģināja atrast veidu, kā audzēt kokos dzērvenes, kā rezultātā sanāca viņam pīlādes. Man liekas, tas ir labs sagvārds vārdam. Legalizēt marihuānu. Jums kā grupai, kāds ir bijis iespaidīgākais šīs vasaras koncerts? Man atmiņa nav stiprā puse, bet es atceros iepriekšējo koncertu, kas bija labā dabā, man liekas, ļoti labs bija, vai ne? Atceroties visus iepriekšējos festivālus, kas šinīs pāris mēnešos ir apmeklēt un spēlēt, es gribētu atzīmēt to, ka šinī te konkrētajā pīlādzī ir vislabākās skaņas skatuves, vienkārši elegants sounds, absolūti. Perfekts. Es noteikti varu piekrist Kripam par skatu, bet teiksim, tādi, kas mums bija labākie festivāli, atbalstītajā ziņā, man liekas, tas bija labā dabā viennozīmīgi, ko teica Raimonds, un arī Zvērā. Zvērā arī vienmēr daudz cilvēks mums pulcējās un atbalsta, un labā dabā arī bija spēlēm tādā lielā šķūnī, un tad viņš bija pilns līdz pašam galam piebāca cilvēkiem, un tas tā arī deva tādu baigo power spēlēšanai. Vai ir kāda grupa no festivāliem, kur jūs noskatījušies no sākuma līdz beigām? Sagadījās tā, ka mēs spēlējām kādu laiku atpakaļ Igaunijā festivālā, kurš saucās Punk and Roll. Un tur pavisam negaidīti bija grupa no Novgorodas, kur spēlēja tādu psihobili eleganti. Pirmajā brīdī likās tālumā esot pie teltīm, kas skan ieraksts, bet tad, kad mēs aizgājām pie skatuves, izrādījās, ka Džeki tiešām dzīvajā to dara. Tas bija kaut kas tāds, ko ir vērts atcerēties. Es vakar biju Fontaine festivālā. Un no sākuma līdz beigām noklausījos Louis Fontaine and the Black Horses grupu. Un bija ļoti interesanti un patīkami klausīties, kā trīs cilvēki ar meiteni pie bungām, kur nav bundzniece, ļoti tā viegli spēlē tās bungas, ik pa laikam uz eģelēm uzliek taustiņus un vēl padzied reizē. Un trietā ļoti forši nospēlē tādu blues rock. Man tā grūti pateikt, mums tik daudzos festivālos bijuši katru nedēļas nogalu. Man liekas, kas man palika atmiņā tāds, man liekas, Fono festā Skyforger. Tā, man liekas, bija vienīgā, ko es tiešām noklausījies no A līdz Z, jo pārējās bija tā, ka bišķi paklausies un kaut kas cits jāiet darīt. Skyforger, jā, man tiešām ļoti patika un arī viņiem jaunais albums arī iznāca Skurbats un arī, kas ir ļoti labs. Kāda ir bijusi sadabīgākā reakcija jums kā grupai spēlējot no publikas? Vienreiz mēs spēlējām diezgan sen atpakaļ Viļņā festivālā Vilnius Underground, un mums uz skatuves uzmet beigtu kaķi, un pēc tam es prasīju, ka kas tas pa tādu zīmi, viņi teica, ka tā bija tāda liecība, ka viņi uzmanīgi klausās. Iepriekš labā dabā man meitene viena no skatītājiem nozaga dziesmu klāt, es parasti ņemu tekstus līdzi, lai es varu apstīties, ja man pēkšņi aizmirstās. Un tad es gribējām sākt vienu dziesmu, un es skatos, nav tās dziesmu grāmatas, un meitene bija nozagusi. Bet tad es... Aiz iebāz azotē. Tad es viņu sāku kaunināt, viņu it kā atdevu, un tad tāda izdraušana, bet trīs tekstus viņu nozaga gan. Nevienam nav noslēpums, ka daļā dzimuma pārstāvēm ļoti patīk jūsu grupa. Kāda ir jūs reakcija no viņa puses seksīgākā varbūt? Prieks dzirdēt, dažreiz pupus rāda. Ir bijis arī, kad uzmet kādu apakšveļģas elementu skatuves. Dažreiz arī nāk uzdejot kopā ar mums uz skatuves. Un tā... Vispār meitenēm patīk, man prieks. Labā dabā arī bija tā, kad nonāca no skatuves un tur stāv trīs meitenes un nenormāli kliedz, skaļi spiedz un grib nofotografēties un prasa, vai ir draudzene vai sieva. Un raujais rokas un saka, kad ir jāiet. Tusēties ar viņām. Šodien pa dienu apskatījos internātā video rullīti no labas dabas, tās pašas nesenās, vai ne, kur mēs spēlējam dziesmu priekšniekā smējies. Un visnotaļ visa tauta kačājās, visa lēkā, viss notiekās. Un viens pārīstās no operatora puses labajā pusē tuvumā stāv un visu laiku skūpstās. Praktiski nekustīgi.
Man liekas, diezgan seksīgi, vai ne, uz tā pārējā fona. Un mierīgi tā, jā, visu laiku. Kādu festivālu jūs ieteiktu apmeklēt Latvijas mūzikas kanāla skatītājiem? Pilnīgi viennozīmīgi Budapeštā, Ungārijā, Zigeta festivāls. Tur ir viss, ko var vēlēties no festivāliem un daudz kas tāds, ko pat nespēja cilvēki iedomāties, ka to var vēlēties, bet tas tur ir. No Latvijas, es domāju, tie klasiskie festivāli, ja būs laba daba, es domāju, to vajag apmeklēt arī Zvērā. Fontaina festivāls ar Omulīgs ir. Zīgaļas pieminētājs ir nepārspējams. Es nekur vienreiz aizbraucu, tā kādus 5 gadus pēc kādus katru gadu brauc. Ja tur var nu, praktiski visas mūzikas žanrus, kādus grib var atrast, un kādus 30 skatuvus reizē var izvēlēties. Man grūti teikt kaut ko daudz pārzem festivāliem. Nav laika braukt, jo visu laiku Latvijā jāspēlē kaut kur. Bet nu, pēdējais, uz ko es biju, tas bija Rock'n'Rings, bet tas bija pirms 4 gadiem. Tur bija ļoti iespaidīgs grupas, jā, nu, man bet arī tautu masas, tur bija Korn, Deftones un Metallica un Guns N' Roses un viss tur megastāri vienā čupā. Kā jūs atpūšaties vasarā izņemot mūziku? Šinī vasarā es sagadījies tā, kad man ir darba terapija ar aktīvu atpūtu saistīt. Mēs būvējam Lielvārdē vienu elegantu skaistu pirtiņu un pēc nostrādātas dienas sajūta ir vienkārši fenomenāla. Tu esi atpūties. Kā nekād. Es pirms pāris dienām atbraucu no laivošanas pa Lielo Juglu un noslēgumā pārsvarā bija tāds pasākums, kā laivas vilkšana pa upi, jo bija šitik dziļš. Tādā es biju atpūtis braucienā. Braukāju ar motociklu, kaut kur man ir iespēja kaut kur tālu aizbraukt. Prom uz mežiem kaut kur uz laukiem ar motu. Tas ir arī viss. Citam laikas neatliek nekam citam vairāk. Ko jūs novēlētu festivālam Pīlādzi pirmajā dzimšanas dienā? Šim festivālam lasa potenciāls pirmo gadu un tiešām daudz vairāk publikas. Nav jau viegli arī, man liekas, pirmajā gadā savākt. Jo neviens nezīmē to festivālu, tad es noteikti novēlu, lai ir vairāk cilvēki, lai arī viņi turpina nodrošināt mūziķiem, teiksim, arī tik labu skatu un skaņu. Pacietība. Latvijā viss notiek ļoti lēnām un, ja piemēram, festivāls nu, turpināsies, tad es domāju, ka nākamgad būs vairāk cilvēku un es domāju, ka daudz ko jāpaskatās no kaut kādām, ja ir kādas kļūdas, piemēram, nu, par to, ka tik maz cilvēki, bet nu, es jau domāju, ja taisīs arī turpmāk, tad jau laika gaitā arī cilvēki parādīsies. Man liekas, kad ir elegants pasākums, ir vienkārši debešķīgi izraudzīta vieta, tiešām forša vieta. Laba skaņa, visi priekšnoteikumi ideālam festivālam. Es reāli novēlu vienkārši pēc iespējas vairāk pateicīgos klausītājus, kuriem ir iespēja atbraukt uz šejienu un to visu izbaudīt no gada uz gadu, un lai tas tā turpinās. Neesi Tirsī, esi Pīlādzi! Sadarbībā ar Platforma LV.